Re, viss ēters ir te! Bet Latvijā konkurences padomu pašlaik pēta, vai šķeldes tirgū nav saskatāmas karteļa jeb vairāku nozares pārstāvju aizliegt vienošanās par cenām. Panorāmā vakar stāstījām, ka kaut arī Latvijā šķeldes netrūks, šī resursa cena aizvien paaugstinās. Plašāk Iļas Kozina sižetā. Šajā grafikā var redzēt šķeldes cenas izmaiņas Vidzemē gada laikā. Kā atskaitas punktu paņēmām pagājušā gada jūniju. Tolaik šķeldes bērkubikmetrs Vidzemē maksāja nedaudz virs 9 eiro. Taču šā gada janvārī cenas strauji pieauga līdz 15,29 eiro par bērkubu. Bet jūnijā šķelde Vidzemē maksāja jau gandrīz 23 eiro par bērkubikmetru. Tātad divreiz dārgāk. Taču arī šī grafika ir tikai indikatīva un parāda tendenci. Šķelda, ja arī viņa cena cilvēkiem lietās augsta, šajā brīdī ir adekvāta, jo šķelda meklē savu vietu konkurencē ar dabas gāzi. Un pilnīgi loģiski, ka gan ražotāji, gan pircēji salīdzina nevis kubikmetrus, ko ber, bet megavatstundas, ko iegūst vai no siltuma un vēl labāk elektrības ražošanā. Vienlaikus ekonomikas ministrija ir rosinājusi, lai konkurences padome izpēta situāciju šķeldes tirgū. To šorīt raidījumā Rīta Panorāma atgādināja premjers Krišjāns Kariņš. Konkurences padome jau ir iedarbināta apskatīties, vai šajā tirgu ir kaut kāds karteļi vai šīs nelegālās tirgus parādības. Varētu iedomāties, ka vismaz kārdinājums būtu censties mākslīgi veidot cenas lielākas. Šī problēma tiek pakāpeniski risināta. Konkurences padomē gan norāda, ka darbs ir tikai sācies un runāt par rezultātiem ir pāragri. Padomes eksperti pat labanvāc informāciju par šķeldes tirgu struktūru un pēta šķeldes cenu veidošanas mehānismu. Potenciālais darbības virziens ir iepirkumu nolikumi. Viens virziens, kurā mēs varētu strādāt, skatīties šīs iepirkumu prasības nolikumos vai, un kā arī kopējo regulējumu, vai jau tas neveido kādas konkurences ierobežošanas pasākums brīvai konkurencei šajos apstākļos. Atbildot uz jautājumu, vai konkurences padome plāno pētīt arī gāzes un elektrības cenu veidošanas mehānismus, Gaiķis atbildēja, ka šis jautājums ir sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijas pārziņā. Ilja Kozincovs-Peršovics, Latvijas televīzija.